Tagad kratīs. Netaisi tā, Ancīti iet. Wow, ko tu kratīji? Bet tev nepatika, ka tev kratīja. Aizgājis galā un priecīgs tev. Jā. Tagad konfidenti tev uzvārdu sašacīja. Tu nezinu, kā šiem... Linnāc! Ej! Vēl par tam jām lollipo. Neuztiem nevar. Tīklos nekā. Linnāc, kāpēc tu vēl lollipops mutē ir? O, kā Anca drosmīgi! Nu, uzmanīgi! Malacis! Ļoti labi! Viņam būtu labāk kā ko sarietu. Mam, divi! Tāpēc, ka nevar vairāk cilvēku reizē. Pieci var. Reizē. Jā. Nu jā, nu bet viņam labāk. Vienrakstīt reizē var. Mam, divi! Un kur laikā? Jūs teikt, kā savas mēs... Es sariešu. Davai jāgat, ka mēs arī tāpjam. Uz tiltaniem laikīgi nedrīkst atrasties vairāk par piecām personām. Tas nozīmē? Agat, es piecas atrasties. Izaicinājumu ņemsi. Tu tur šitu. Linnā, tu iesi uz priekšu. Nu, ja jau Ance var, tad jau... Ja jau Ance, tad mēs arī varam. Oh my god. Get out of the way.